Sveiki, mans vārds ir Oskars Pelnēns, esmu nekustamo īpašumu brokeris kompānijā Aver Brokerage. Pirmais un pats galvenais ir augsts izaugsmas iespējas, otrs ir atalgojums, kas ir atkarīgs tikai no tā, cik daudz pats tu esi gatavs darīt, un trešais ir brīvs darba grafiks. Ir tāds teiciens, show me your friends and I will show you your future, un tas parāda, cik svarīgi ir vide, kurā mēs atrodamies. Un Aver ir vide, kurā rodās ne tikai jauni kolēģi, bet arī draugi. Kas katru dienu tev palīdz iet pretī jauniem mērķiem un rezultātiem. Pirmais – skaidri izteikt vēlmu darboties šajā industrijā. Otrais – pārdošanas prasmes. Un trešais ir pacietība, kas pārbauda tavs pārdošanas prasmes un piederību šajā industrijā.